Re, viss ēters ir te! Šagad budžetā aptuveni 215 miljoni eiro iezīmēt kā papildu līdzekļu, ko varēs novirzīt dažādām prioritātēm. Un politiķiem šajās dienās jāvienojas, kam un cik lielā apmērā šo naudu arī sadalīt. Cik konstruktīvs ir politiķa sarunas un kā šajos apstākļos izdarīt jēgpilnākās izvēles? Par to turpmākajās minūtēs saruna ar premjeru Krišjānu Kariņu. Labrīt! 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 Sveiciens arī jaunajā gadā jums. Nu, drīz varēsim teikt, ka pirmais darba mēnesis jaunajai valdībai ir aizvadīts. Jāteic, ka nu, laika ieskaties jau gan īsti nav bijis, jo tiešām darbu darāmo daudz, izaicinājumu, protams, ka arī ir daudz īsumā. Kā jūs teiktu, cik produktīvs nu, darbs pat labāk ir koalīcijai tieši šādā sastāvā? Ļoti labs sastāvs valdībai, ja es nu, nav īsti pareizi salīdzināt, bet šajā sasaukumā varētu teikt viena lieta iezīmējies, ka katrs, kurš ir ministrs, ir ar pieredzi. Tie nav cilvēki, kas ir nu, kā saka, pēkšņi atupušies politikā, bet faktiski mētiecīgi uz to gājuši un komanda, manuprāt, ir laba. Par dažiem jautājumiem jau konkrētāk parunāsim, kad tapa valdība, tad tika panākt arī vienošanās par ministru biedru posteņu izveidi. Bija runāts, ka tādi būs trīs. Apvienotais saraksts šonedēļ paziņoja, ka jau vistuvākajā laikā jums piedāvās aizsardzības ministres biedra amata kandidātu. Vakar Ināra Murnieca bija pie mums uz interviju. Viņa teica, ka neko vairāk par to nezinot. Vai jums ir kāda informācija, kas būs biedrs? Nē, šobrīd par to nekādas diskusijas nav bijušas, bet par ko mums ir bijušas diskusijas, ir, ka mēs plānojam nākamnedēļ valdību apstiprināt tā saucamās ministra kabineta komitejas, kur mēs varētu teikt tādā rotācijas kārtā, bet tas jau nav tas mērķis vai princips, kur mēs risināsim pār nozaru sasāpējušus jautājumus. Un, mums vajadzīgs tāds regulējums, lai to varētu izdarīt. Tā ir formalitāte, bet tā labā ziņa ir, ka mēs esam atraduši veidu, kā labāk koordinēt pār nozaru jautājumus, un to mēs izveidosim. Par to biedru vēl paturpināt, vai jums ir vismaz informācija, ar ko tad šis aizsardzības ministrs biedrs varētu nodarboties? Nē, man šobrīd tas īsti nav skaidrs, un es neredzu to par lielāku to aktualitāti. Svarīgāk man ir šobrīd, ka mēs izveidojam šīs komitejas, un viņas tiešām sāk strādāt. Vai tur ir kāds konkrēts piemērs, piemēram, minēmas, nu, kuri cilvēki tur būs iekšā vienā konkrētā komitejā? Nu, piemēram, kas būs tās aktuālākās nozeres? Piemēram, ja mums ir digitalizācijas izaicinājums, nu, to vadītu varam ministrs, kur atbildībā šis ir, bet tur arī jābūt satiksmes ministrijai, ekonomikas ministrijai, izglītības ministrijai un citiem, kuri strādāt, varētu teikt, varam vadībā vai koordinētībā, bet ka viņi visi sēž ap galdu. Vēl par darbu runājot, vai visi ministri ir jau saņēmuši pielaid darbā ar valsts noslēpumu? Cik es zinu, pilnīgi visi nav, bet kvorums ir. Tātad, ja gadītos, ka mums būtu kāds jautājums jāskata, mēs esam lemtspējīgi rīkoties. Iepriekš publiskotais budžeta pieņemšanas grafiks paredz, ka rīt ir pēdējā diena, kad jāpanāk galīgā vienošanās par prioritātēm. Apmēram nedēļa ir par tām diskutēts. Tas būtiskais jautājums, nu, kā tad tos jēgpilnākos lēmumus pieņemt, jo skaidrs, ka naudas visam nepietiek. Tā jau vienmēr ir veidojot, kuru budžetu, vai tas ir ģimenes, vai uzņēmuma, vai valsts. Mēs šobrīd esam faktiski auglīgās sarunās par to, kas tad būtu tās galvenās prioritātes. Un šobrīd četras lietas ir izkristalizējušās. Tātad viens aizsardzība pats par sevi, valsts drošība, veselības aprūpa un izglītības zinātne. Šīs sāk iezīmēties kā galvenās, teiksim, vai izceļamie virzieni. Tas nenozīmē, ka citur finansējums arī nebūtu, bet te mēs centīsimies koncentrēt lielākus naudas resursus. Kāpēc mēs jau gribam panākt šo ekonomikas pārveidošanu transformāciju un pamats, lai mūsu eksporta izaugsmē ir droša valsts. Tātad ārējā iekšējā drošība šī ir laikam iezīmēsies nu, finansiāli kā visatbalstītākais virziens, bet, protams, mums arī no dzīves kvalitātes veselības aprūpe ļoti svarīga un pats par sevi izglītību un zinātni, lai mums būtu izaugsme nākotnē. Jā, nu tas, ko varam lasīt arī ziņu virsrakstos, ka mediķi arotbiedrība cīnās par lielāku atalgojumu nozarē strādājošiem, tāpat tiesa darbinieki atzīst, ka ilgus gadus turēt badā karavīriem jārada konkrēts spējīgs atalgojums, tur arī valsts kontrolas ziņojums, policijas un ugunsdzēsēju darba apstākļi, tā mēs varētu turpināt faktiski jebkuru nozaru un izcelt kādu vienu virsrakstu šajā kontekstā, nu, kod, kurā pirkstā gribi, šķiet visur sāp.
Nu, vajadzības mums kā vienmēr ir daudz, un viņas visi ir objektīvas. Mēs meklēsim iespēju robežās, varētu teikt, risināt šīs lietas, cik mēs varam, bet ne tikai vienā gadā, bet, protams, visus četrus gadus. Mediķa atalgojuma jaunais modelis. Mēs šorīt jau runājām ar mediķis pārstāvošās arotbiedrības vadītāju Valdi Keri. Netiks īstenots. Viņš arī vakar par to ir runājis ar nozares ministru, ar Līgu Meģelsonu. Vai jūs zinājāt, ka viņiem šāda vienošanās būs? Es saprotu, ka Meģelsons kundze grib būt pārliecināta, ka šis modelis, kurš tagad pilota veidā ir ieviests lielās slimnīcās, ka viņš tiešām darbojas. Es varu izprast arī ministras domu, nu, ja iepriekšējā valdība izstrādāja, viņi grib būt pārliecināti, ka tiešām strādā, ka nav kaut kas jāpiekoriģē. Es tā saprotu, ja viņi būs pārliecināti, ka viņš tiešām darbojas un ieviesīs visur, ja kaut kas nedarbojas, es tā saprotu, ka viņi piekoriģē. Bet jums pārliecība ir, ka šis modelis ir izstrādāts pareizi, jo jūs iepriekšējā valdība to arī? Man bija sapratne un arī ļoti plaši, faktiski vienīgā ārsta tā pārstāvniecība, kura bija pretī Kerkunga pārstāvētajā. Visi citi man devu... Šobrīd jau laikam mainās arī citām. Man devu ziņu, kad visi atbalstīja. Bet es domāju, ka te nav nekā, nav varētu teikt īsti, ko satraukties. Ir jauni ministri, modelis ir izstrādāts, viņš tagad tiek ieviests ierobežotā veidā. Ja viņš darbojās ierobežotā veidā, es esmu pārliecināts, ka viņi ieviesīs visur, ja viņš ir jāpielabo, viņu pielabos. Un tomēr satraukums noteikti ir mediķiem, jo īpaši medmāsām, māsu palīgiem, šiem te jaunākajiem pakāpēm, tā teikt, jo atalgojums ir neliels lielai viņu daļai. Inflācija ir ļoti liela, un, protams, jautājums cilvēkiem ir, vai vispār var cerēt uz to, ka atalgojums pieaugs šogad? Kamēr mums nav gala vienošanās, es laikam neko tieši konkrēti solīt nevaru, bet es varu teikt, ka mēs valdībā ļoti labi apzināmies šo izaicinājumu, un mēs pie tā strādājam. Valdis Skaidrs minēja, ka viņš uzskata, ka atalgojums mediķiem šogad visiem būtu jāceļas par 15%. Tas ir reāli? Es sadzirdu viņu argumentāciju, bet gribu vienkārši tā atgādināt, ka līdzīga argumentācija ir faktiski par pilnu spektru. Finanšu ministrs Arvils Ašraļins iepriekšējā nedēļā intervijā mūsu raidījumam solīja, ka veselības aprūpe un labklājības nozarē no papildu finansējumu varētu rast ar nodokļu revīziju. Nu, tieši šo nodokļu revīziju visticamāk varētu sākt šā gada otrajā pusē. Vai šo nodokļu, šādu iespējamo variantu ar nodokļu revīziju atbalsta pārējie koalīcijas partneri, un kāda tad šī revīzija vispār varētu izskatīties? Šis nav nekur diskutēts. Es arī pats dzirdēju, ko finanšu ministrs teica, nelīdz galam saprat. Es viņam uzdevu jautājumu. Viņš teica, nu mēs janvāra šī mēneša beigās mums būs tikšanās ar, viņi paši sev sauc par lielisko piecinieku, no ar mūsu dažādām tām partneriem, kur mēs sāksim runāt, kas būtu darāms, lai uzlabotu nodokļu sistēmu. Tas ir tas, par ko faktiski Ašraden kungs ir runājis, ka mēs tagad kopā ar mūsu sociālajiem partneriem iziesim cauri, kāda viņa ir, kādai viņai būtu jābūt un kā mēs varētu tikt no šejienes līdz turienes. Sākot ar janvara beigu, jūs varētu šo diskusiju plašāk izvērst. Šī mēneša beigās, un tas ir tikai diskusijas sākums. Jā. Negaidiet, kad janvara beigās vai 1. Februāra nedēļā būs risinājums. Es domāju, ka tās diskusijas ilgs nu, vismaz pusgadu, jo tur būs tiešām nopietni jāanalizē nodokļu sistēmu. Tu un gan mēs valdībā esam vienojušies, ka šis nav kaut kas, ko vajag viegli prātīgi raustīt. Mēs šobrīd neplānojam nekādas maiņas, un tad, kad tās maiņas būs, viņam jābūt izdiskutētam un saprastām. Tātad jūs stingri stāvat to, ka šogad nekādi nodokļi nemainīsies? Mēs pat nevaram mainīt. Man liekas, tas būtu pilnīgi negodīgi, taču ir jau janvāris. Tas, ko uzņēmēji prasa jau ilgstoši, ir samazināt darba spēka nodokļus, uzsverot, ka tādējādi Latvija būtu konkurētspējīgāka, pievilcīgāka investīcijām. Tas viss šobrīd ir ārkārtīgi svarīgi, protams, lai ekonomiku sildītu un stiprinātu. Vai nākamgad darba spēka nodokļus varētu samazināt? Skatīsim. Iepriekšējā valdībā mēs 4 gadus pēc kārtas samazinājām dažādu veidu darbspēku nodokļus, viengad ar palielinot neapliekumu minimumu. Tad nu, arī šogad, piemēram, minimālā alga ir pacelt, kas ir nu, inflācijas apstākļos, tas nāks daudziem strādājošiem pa labu. Bet kādā veidā mēs varam samazināt nodokļus vai padarīt sistēmu, varētu teikt, nu, saprotamāku un arī iedzīvotāju vidū
pieņemtāku. Šis ir izaicinājums, liekas, visās valstīs. Es neesmu runājis ar nevienu pilsoni mūsu valstī vai ir politiķi no citām valstīm, kur cilvēki saka, ka patīk nodokļi vai nodokļus maksāt. Laikam tas ir tīri universāli, bet mēs visi saprotam, ka tas ir nepieciešams, jo kā mēs tad finansēsim mūsu bruņotās spēks, mūsu veselības aprūpu, mūsu izglītības sistēmu, mūsu ceļu infrastruktūru, tas ir caur nodokļiem. Tātad kā izveidot labāku sistēmu, lai viņi būtu arī konkurētspējīgi. Nav tā, ka mūsu sistēma nav reģionāli konkurētspējīga. Viņa faktiski ļoti konkurētspējīga, īpaši, ja ir apgādībā esošie bērni. Mūsu sistēma ir izveidot tā, ka jo vairāk bērni, faktiski, jo izdevīgāk ir ar nodokļiem. Tas ir mērķi bijis, lai veicinātu cilvēkiem no, laist bērnus pasaulē, jo mums demogrāfiski tas ir nepieciešams. Bet mēs skatīsim, vienmēr ir lietas, kuras var uzlabot, vienkārši pazemināt nodokli, tas būtu ļoti tīkam, arī no mana viedokļa raugoties. Jautājums, kur, kā un cik. Nu jā, un skaidrs, ka diskusija, kā minējāt, sāksies janvārī, bet rezultāts, protams, tad būs, zināms, nedaudz vēlāk. Par citām aktualitātēm runājot, ekonomikas ministra Ilze Indriksone uzdevusi vērtēt elektroenerģijas sadales tarifu projektu izstrādes procesu. Kad jūs sagaidāt skaidrību šajā jautājumā? Nu, es jau laikam tas bija pirms šīs valdības izveidošanas finanšu un ekonomikas ministri jau strādāja pie tā, kā varētu šo tarifu pieaugumu piebremzēt. Šobrīd mūsu jaunais klimata ministrs ir tas, kas ir pārņēmis stafeti. Nu, tiklīdz modelis būs gatavs, mēs valdībā viņu skatīsim. Tas mērķis ļoti elementārs. Panākt to, ka sākotnēji bija pieprasījums teiksim, pēc šāda tarifa, lai viņš būtu daudz samērīgāks. Jo objektīvi mūsu sadales un pārvades sistēma, viņai ir fiziski zudumi. To zudums mūsu sistēma, kā visās valstīs, risina iepērkot elektrību. Ja tā elektrība kļuvusi dārgāk, tad, protams, viņiem finansiāli tas ir sloks. Un tad to var izlīdzināt nedaudz palielinot tarifu. Un tad tas āķis ir, kā panākt, ka tas ir nedaudz, nevis kā tika pieteikts ļoti daudz. Bet tātad skaidrs, ka pavasarī tarifs būs lielāks, bet nebūs tik liels, kā sākotnēji bija izskanējis. Tā man šobrīd izskatās. Izskatās neizbēgami, ka viņš būs lielāks, bet viņam ir jābūt samērīgam, un tas ir tas, pie kā jau ir strādājuši ekonomikas un finanšu ministri un tagad klimata ministrs jaunais iesaisties. Kas nozīmē, ka, nu, diemžēl, bet atkal inflācija tiks pabarota, jo lielāka tarifa nozīmē lielākas cenas visam? Ja palielina algas, tas arī veicina inflāciju. Tātad viņš ir tāds cikls. Labā ziņa, ka inflācija mums vairs šobrīd nepieaug, viņa lēnām samazinās, bet tas samazinājums jau nav tāds, ko īpaši cilvēki izjūt. Mēs arī veidojot budžetu ļoti akūti saprotam. Un tur jau ir tā dilēma, kas jebkurai valdībai ir no vienas puses inflācijas dēļ prasa algu paaugstinājumu, no otras puses veidojot jebkuru algu paaugstinājumu veicina atkal inflāciju. Un kā izkāpt no tā rata, tas ir ļoti grūti, bet mēs daram visu, lai pēc iespējas līdzsvarot visi intereses. Kā izkāpt no strīdu rata, gribētu teikt, veselības aprūpes vienā jautājumā par Austrumslimnīcas padomas saspīlējumu ar Latvijas onkoloģijas centra ārstiem. Vai jūs esat jau ar nozares ministru Mendelsonu arī pārnājis šos iespējamos strīdu risinājumus? Jā, es ar viņu diezgan detalizēti tieši par šo jautājumu arī esmu runājis. Pirmkārt, mans vērtējums ir, ka Mendelsons kundze ļoti labi saprot, viņi runā ar visiem. Es saredzu, ka varēs atrast risinājumu. Tur daļēji ir pārpratums, daļēji bažas no maiņām, bet tur ir, es domāju, mierīgā saruna ceļā var nonākt pie risinājuma. Man galvenā rūpa ir, ka kamēr šis viss risinās, ka pacienti neciest. Un tas ir tas galvenais. Un tur ir tīri objektīvas rūpes, varētu teikt, no abām pusēm. No vienas puses slimnīcas vadībai, viņai savs redzējums, kā slimnīcas infrastruktūrai jātīstās. Un otrs puses mums ir ārsts kolektīvi, kas ir noreizējušies, kā te viņi tālāk varēs strādāt šajos mainīgos apstākļos. Bet tur risinājumu varēs atrast. Es domāju, ka Mendelsons kundze vadībā un viņas palīdzību atradīs. Kultūras un mākslas nozares darbinieki atkārtot ir aicinājuši kultūras ministri, arī pašu kultūras ministru Nauru Puntulu, sarunu par iekļaujošas sabiedrības veidošanas. Nu, vismaz tas izriet no tās atklātās vēstules, kas bija izsūtīta arī jums. Sakiet, lūdzu, vai esat iepazinies ar šo vēstuli un vai esat arī runājis ar Puntuļu kungu par to?
Es esmu iepazinies ar vēstuli ar Puntuļkungu, tieši par šo es vēl neesmu runājis. Es šobrīd esmu nedaudz aizņemts ar budžeta jautājumiem, bet nenoliedzam, šī ir diskusija, kas mūsu sabiedrībai ir vēl nepieciešama. Ko tas nozīmē būt iekļaujošiem? Ko tas nozīmē būt iecietīgiem? Un dažādiem cilvēkiem dažādas izpratnes. Es pārliecināts, ka daļa mūsu sabiedrība ir reaģē no neziņas un no bailēm. Nu, bailes no svešā un bailes, ka tas kaut kā mani varētu ietekmēt. Daudzas valstis šim ir izgājušas cauri. Arī mēs tagad sākam iziet tam cauri. Es esmu pārliecināts, ka mūsu sabiedrība faktiski ir ļoti iecietīga. Mēs nemaz neesam tik aizspriedumaini, cik mēs varbūt viens otru, kā saka, turam aizdomās. Es domāju, ka tas ne tikai ir starp nozaru un ministru, tas ir faktiski mūsu sabiedrības plašs jautājums. Ja jau pieskārāmies kultūrai, pavisam īsi, šogad dziesmu un deju svētki 150 gadi jāsvin šai skaistajai tradīcijai, un tomēr rīkotais, saka, finansējumi pietrūkst pilnīgi visās pozīcijās. Diezgan lielas bažas, ne tikai par šiem svētkiem, arī par kultūra kapitāla fondu finansējumu, ņemot vērā, ka Latvijas valsts mežu ziedojumi tam tiek, tā teikt, nogriezti. Dziesmu svētkiem. Vai nauda būs visam, kas ir iecerēts, vai tomēr nāksies tur kādu plānu B un C meklēt? Dziesmu svētki notiks un finansējums dziesmu svētkiem būs. Tik daudz, cik prasīs? Dziesmu svētki notiks un finansējums dziesmu svētkiem būs. No, labi. To esam sadzirdējuši. Un vēl pavisam īsi sarunas noslēgumā valdība vakar arī konceptuāli atbalsta ārlietu ministru Edgaru Rinkeviču ikgadējo ziņojumu par paveikto un iecerēto ārpolitikā. Arī paveikto. Protams, viens no jautājumiem ir Krievijas īstenotais karš, Ukrainā arī kara noziegumi. Kas šobrīd tā īsumā raksturoja tomēr ir mainījusies mūsu valsts iekšējā un ārējā drošības šajos grūtajos un neprognozējamos ģeopolitiskajos apstākļos? Paša drošība ir paaugstinājusies. Pirmkārt, sabiedrības apziņa, ko tas nozīmē būt gatavam ārkārtas situācijai. Jūs nu pat runājot, nu, pirms es skatījos nu pat tām somām, kādam procentam ir, un agrāk tāds procents bija nulle, tātad jau cilvēki sāka saprast, ka tā, kā var pats gatavoties, būt gatavs pirmajām trim dienām, nu, ja pēkšņi nav piegādes elektrības vai ka tam līdzīgi. Mēs esam ar mūsu NATO partneriem, mēs esam vienojušies, tā bija ļoti svarīga tikšanās, kas notika Madridē pērnā gadā, kur izveidojas Baltijas valstīs arī Latvijā NATO brigāda, un mūsu partneri jau ir palielinājuši savu klātbūtni Latvijā gan skaitliski, gan tehnikas un spējziņā. Un mēs arī esam šobrīd ceļā uz valsts aizsardzības dienestu izveidu, kur mēs paplašināsim mūsu karavīru skaitu un ļoti svarīgi mūsu aktīvo rezervistu skaitu. Tātad kā sabiedrība mēs kļūstam noturīgāki. Mēs šī valdība pārapstiprina to, ka iepriekšējā valdība darīja, kad ir bez ieruna atbalsts Ukrainai. Tā laikam tas vislabāk tas būtu sakāms. Arī vakardien mēs pieņemam lēmumu nosūtīt šoreiz no valsts policijas tehniku uz Ukrainu. Šajās dienās no Rīgas pilsētas izies vesels konvojs ar autobusiem pilni ar visādu veidu palīdzību. Mēs skatāmies tagad, kādā veidā mēs varēsim Ukrainu vēl papildus militāri atbalstīt. Tai skaitā mēs skatāmies uz iespēju, ka mēs varētu vēl vienu partiju ar Stinger pretgaisa ieročiem un ar citu militāru palīdzību. Tātad šo virzienu mēs turpināsim. Mums ir jāstāv ar Ukraiņiem. Viņi cīnās par mūsu vērtībām, viņi cīnās pret Krievijas agresoru, un mums ir jādara viss, lai palīdzētu viņiem.